Un tā, miļie draugi, priecājos jūs visus redzēt atkal šajā kārtējā meditācijas vakarā. Un šajā šīs sezonas pirmajā mēnesī mēs vēl apstāsimies pie dažādām tādām atsevišķām tēmām, un tad es ceru, mēs nonāksim arī pie viena cikla, bet par to tad vēlāk. Bet šajā reizē es gribu parunāt par it kā ļoti vienkāršu un reizē ļoti svarīgu, manuprāt, tēmu, un proti par piedošanu. Par to, ka pēc kristīgajā ticībā tik daudz tiek runāts par piedošanas nozīmi, un es mēģināšu jums parādīt arī, manuprāt, ļoti interesantu ciešu saikni, saistību starp to, ko mēs praktizējam meditācijas gaitā, un to, kas ir šī kristīgā vēsts par dzīvi piedošanā, tā es to nosauktu. Kristus vēsti var apkopot šajā vienā teikumā. Mēs esam aicināti saprast, ka mēs šajā pasaulē spējam kopā būt un dzīvot, un daudz maz kaut kā saprasties un viens otru pieņem tikai tad, ja mēs mācamies piedot. Piedošana ir dziļākais cilvēcisko attiecību pamats. Bet par to mēs tūlīt runāsim, bet es gribu iesākt ar to, ka pažēloties jums par, manuprāt, tādu diezgan nepatīkamu stāvokli šai ziņā, proti par piedošanu, par grēku piedošanu. Šajā pasaulē runā kristīgā vidē daudz un dažādi cilvēki, un, manuprāt, ir ļoti nolietojuši un daudzajādā ziņā visādus pārpratumus radījuši attiecībā par šiem lielajiem vārdiem un jēdzieniem. Kādā reizē varbūt esam jau tam pieskārušies, bet es vēlreiz to pasvītrošu, ka es domāju, mēs visi zinām to kristīgo tādu klišēju, kas kopš, nezinu, 18. 19. Gadsimta ir ļoti iegājusies un tiek tiražēta visos iespējamos veidos. Par to, ko nozīmē grēku piedošana, par ko ir vispār stāsts, kas tad ir Kristus nākšanas un dzīves jēga un nozīme. Un es vēlreiz to klišēju gribu pakariķēt tieši tā iemesla dēļ, ka, manuprāt, tā ir viena no tādām postošākajām parādībām, ar ko mums kā kristiešiem nāks saskarties, ka mūsu vārdā tiek sludināts lietas, kuras ir ļoti grūti pieņemt un saprast. Un tā klišē ir apmēram tāda, ka mēs te cilvēki atrodamies pasaulē, kuru ir Dievs radījis, un šajā pasaulē tātad viņš ir noteicis zināmu kārtību, piemēram, devis baušļus, bet mēs, tāpēc, ka mēs esam grēcīgi vai tāpēc, ka vienkārši esam dumpīgi, mēs šos viņa principus, ētiskos likumus neievērojam, un rezultāts ir tāds, ka Dievs uz mums ir dusmīgs. Viņam nepatīk tas, ka mēs viņa likumus ignorējam. Un mēs te dzīvojam un kaut kādā veidā šos viņa baušļus nicinam. Rezultātā viņš uz mums ir dusmīgs. Viņā ir nepieciešamība mūs sodīt, mūs kaut kā vest pie prāta, bet drīzāk vienkārši atmaksāt mums šādu lielu nekaunību. Nu, un tad kādā brīdī viņš mūs arī soda. Tas var notikt tādā veidā, ka mūsu dzīvē ir kaut kādas nelaimes un problēmas, un ja mums ir, teiksim, kaut kādi šķēršļi, ar kuriem mēs saskaramies, tad mēs varam domāt, ka varbūt Dievs mums to par kaut ko ir atsūtījis un tā. Arī šī vēsts kristiešu vidū tiek diezgan bieži izplatīta. Bet, protams, jūs zināt to pašu lielāko teicienu, ka mēs visi esam tik ļoti noziegušies iepratī savam debesu tēvam, ka debesu tēvs ir kļuvis par visnotaļ tādu aizkaitinātu būtni, kura sava taisnīguma dēļ, savu iekšējo principu dēļ nekā savādāk nevar rīkoties, kā mēs visi esam paredzēti būtībā iznīcībai. Mēs tātad ejam pretī ellei, pretī tam, ka mēs visi tātad esam vainīgi Dievu priekšā. Un mūsu vienīgais glābiņš ir, ka mēs varētu pieķerties pie vienīgā salmiņa. Un tas vienīgais salmiņš ir tas, ka mums par laimi ir dots Kristus, kurš tātad ir sodīts mūsu vietā, kurš ir, to neviens nesaprot īsti līdz galam kā, bet novācakot ir it kā tā kā visus mūsu grēkus paņēmis uz sevi. Un no vienas puses tā kā visus viņus izpirts, bet no otras puses mēs visu vienalgajam uz eli līdz tam brīdim, kamēr mēs tātad noticam viņam. Un tas tad ir skaistais, brīnišķīgais atgriešanās mirklis, kad mēs saprotam, ka kristietība ir taisnība, ka Jēzus ir pasaules pestītājs, mēs tad esam gatavi viņu pieņemt par savu pestītāju, mēs tad
izsūdzam savu grēku, saņemam piedošanu un nokļūstam debesīs. Vajadzēja nokļūt ellē, nokļuvām debesīs, tas ir tāpēc, ka lūk, mums ir šī iespēja saņemt piedošanu. Nu, tā tas tiek izstāstīts. Šī ļoti vienkāršā schēma tiek lietota tāpēc, lai tātad cilvēkiem vienkāršāk paskaidrotu lietas, bet, kā mēs esam daudzreiz jau ar jums to runājuši, manuprāt, tā nevis paskaidro, bet daudz ko aizsedz, un kas ir vēl trakāk, daudz ko izkropļo mūsu, it īpaši mūsu priekšstatos par Dievu. Jo lietas būtība ir tā, ka mēs dzīvojam laikā, kurā ir mainījušies mūsu kaut kādu priekšstatu par to, ko nozīmē veselīgas attiecības, tai skaitā starp vecākiem un bērniem. Un iedomāties, ka tās ir veselīgas attiecības ģimenē, un tas ir normāls tēvs vai māte, kurš redzot to, ka viņa bērns pārkāp viņa dotos noteikumus un likumus, es tev teicu, nedari, bet viņš izdarī, ņem rokā nu, kaut ko sitamu vai duramu un nolem to savu bērnu piebeigt līdz galam, jo tāda lieta nav pieļaujama. Nu, mums tas neliktos tāds ļoti normāls attiecību modelis, vai ne? Bet kristieši nemanāmi paši varbūt to neapzinādamies tieši tādu šo modelu stāsta cilvēkiem. Ka lūk, mēs grēkojam, mēs esam vainīgi, Dievs viss grib mūs bez maz vai visus iznīcināt, nu un tad par laimi mums ir šī iespēja atnākt uz baznīcu un, teiksim, no tā visa kaut kā mēģināt tikt vaļā, neviens nezin kā, bet tas esot tas, ka mums ir jātic, kas darbojās. Mēs redzam ļoti liels izkropļojums priekšstatās par Dievu. Un tad ir viena daļa cilvēku, kuri nolēma, ka visa šī runa par grēku, par Dieva dusmām, par teiksim, pazudināšanas iespēju, par atgriešanos, par piedošanas nepieciešamību, ka visa šī tā lieta ir tāda neveselīga. Tā viss ir tāda saistīta ar vainas sajūtu, ar kaut kādu tādu ļoti jocīgu izkropļotu priekšstatu. Kaut kas no tā Bībelē ir atrodams, bet tas ir kaut kas pietiekami neveselīgs. Mēs mēģināsim par to vispār nedomāt. Nu, tā modernā kristietība, vai ne, kas mums būs pieņemama, ir tāda, kas runās par iekšējo attīstību un jēdzienus grēks vispār nepieminēs, vēl jau vairāk Dieva dusmas un Dieva sodu, jo tas viss ir tāds arheisms. Problēma ir tā, ka šie jēdzieni atrodas gan Bībeles tekstos iekšā, gan arī kristīgās mācības tekstos visos pēc kārtas mēs viņus tur atrodam. Asim redzot iepriekšējos gadsimtos un iepriekšējos laikmetos, kuros šī mācība rodas un kuros arī Bībeles teksti rodas, tas ir bijis kaut kāds ļoti centrāls temats. Bet mēģinot atbrīvoties no šīm kroplībām tajā, kā mēs skaidrojam Dievu, padarot viņu par kaut kādu briesmoni un padarot Kristus nākšanu par Dieva iekšējo problēmu risināšanu, draugi. Es nezinu, vai jūs to jūtat, es esmu to jums teicis. Ka beigās sanāk, ka Dievs ir dusmīgs, viņš grib mūs iznīcināt, tāpēc, ka lūk, mēs esam pārkāpuši viņa aizliegumu ēst no koka vai kādu citu bausli. Viņš ir tik drausmīgi dusmīgs, ka viņš gribētu mūs visus nobeigt, un tad nu par laimi atnāk Jēzus, viņš nobeidz Jēzu. Un tad nu viņš kaut kā atrisina to problēmu, un tagad viņš atnāk, un viņš tomēr ir mailīgs un smaidīgs, un tomēr debesu tētis, un mēs sakam, tētis ir iztrakojies, bet ir labi, jo galu galā, aleluja, vismaz mūsu viņš nesit. Šāds, kā jau teicu, priekšstats par Dievu, liek mums no tā visa distancēties, liek mums sacīt, ka tas viss ir ļoti neveselīgi, ļoti, ļoti neveselīgi. Bet es mēģināšu šovakar palīdzēt jums aizdomāties, ka šie senie teksti, kas runā par Dieva dusmām, par to, cik tā ir nopietna lieta, par to, ka īstenībā mums ir nepieciešams atgriezties un ka mēs dzīvojam no piedošanas, cik tā ir īstenībā ļoti interesanta un svarīga tēma. Jo atmest vienkārši šo sarunu, manuprāt, ir bīstami. Tā iemesla dēļ, ka mēs kaut ko ļoti svarīgu par savu dzīvi un par šo pasauli varam palaist garām. Tātad ir mainījušies mūsu priekšstati par attiecībām ar vecākiem. Šādu Dievu priekšstatu mēs īsti nepieņemam. Jautājums, vai un kā mēs varam šos senos vārdus saprast. Jo mana pieredze darbā ar cilvēkiem rāda, ka šī piedošanas tēma vēl ar vienu ir ļoti nozīmīga. Un saprotiet, tā ideja tāda. Ja man par piedošanu runājot ir jārunā par monstrozu Dievu priekšstatu, tad ir traka izvēle, vai ne? Tad man vai nu tas monstrozais priekšstats ir jāatmet. Jāatmet tas monstrozais priekšstats un līdz ar to arī runāšana par piedošanu un viss šī saruna
tas viss ir vienkārši muļķības. Vai atkal, tad es saprotu, ka piedošana un tam līdzīgas lietas ir nopietna lieta, un tad man jāņem tas monstrozais priekšstats par Dievu. Es gribu šovakar viņus atdalīt un mēģināt jums pastāstīt, manuprāt, par ko ir runa, kad Bībele runā par šīm tēmām. Vienkārši pārtulkot jums dažos jēdzienus, lai jūs varētu labāk to saprast un priekš savas garīgās dzīves un vispār dzīves izmantot. Un es sāktu ar to, ka es vienkārši iziešu caur šiem jēdzieniem un mēģināšu jums paskaidrot, kā manuprāt, mūsdienu cilvēks var mazliet labāk saprast šos vārdus un līdz ar to ieraudzīt, kāpēc tas bija tik centrāls un varbūt arī ir tik centrāls temats par šo piedošanu, grēku piedošanas nepieciešamību. Un mēs sākam ar šo jēdzienu Dieva likumi vai baušļi. Un te ir problēma. Mums liekas, ka baušļi tie ir tādi arhaiski seni tev būs un nebūs apgalvojumi, likumi tādā veidā, ka vienkārši ir kāds mums noteicis, kā mums ir jāuzvedas. Bet interesanti, ka paši ebreji ar šo jēdzienu bauslība, baušļi, vai piemēram ar jēdzienu tora, kas ir tātad likumi, likumu krājums, likumu grāmata, viņi ar to saprata kaut ko daudz vairāk nekā atsevišķus ētiskus principus. Viņi ar to saprata ļoti elementāru lietu, un es gribu, lai jūs to tā labi izjūtat. Viņi saprata ar to vienu svarīgu atziņu, ka mūsu dzīvē darbojās zināmas garīgas kopsakarības. Un šīs zināmās garīgās kopsakarības ir tikpat nemainīgas, kā pati šī pasaules uzbūve. Nu, kādas varētu būt šīs kopsakarības? Šīs kopsakarības varētu būt tādas arī ļoti brutālas un mazāk brutāli redzamas. Nu, piemēram, ļoti brutāla kopsakarība varētu būt tāda, ka, ja es, piemēram, attiecībās ar kādu cilvēku, šo cilvēku regulāri apvainoju, pazemoju un izturos pret viņu neciešami, tad visticamāk tas cilvēks šīs attiecības ar mani negribēs veidot, ja vien viņam būs iespēja vispār izvēlēties. Ja? Tātad tas, ko es daru, rada zināmus rezultātus. Tieši tāpat, kā es varu zāģēt malku un tas rada sazāģētu malku, tieši tāpat es varu attiecībās ar cilvēkiem darīt noteiktas lietas un tām manām izvēlēm un manai rīcībai ir zināmas sekas. Tā problēma ir tajā ebreju uzskatī, ka šie garīgie likumi nav acīm redzami. Piemēram, viena tāda ļoti interesanta lieta ir, ka ja cilvēks vienmēr dara to, ko viņš grib, ko viņam gribās darīt, tad rezultātā viņš nav laimīgs, bet nelaimīgs. Un tas nav pašsaprotami. Mēs varam tā mazliet padomāt, un jūs man piekritīsiet, vai ne? Piemēram, nu, es paņemu zem mēles, vai ne, mans klasiskais piemērs, kādu baltu pulverīti, un es esmu uz vairākām stundām ļoti laimīgs. Nu, reāli, tik laimīgs, kā es nevaru būt ne ar ko citu. Reāli. Nu, man, es nezinu, kas man jādara, lai es būtu tik laimīgs. Nu, tātad, es esmu atradis vienu risinājumu. Vai kaut vai vienkārši es iedzeru alkoholu vakarā, lai aizmirstu visas savas problēmas, un man ir mazliet labāk, vai ne? Ja es šajā dzīvē daru tikai to, ko man gribās, to, kas man patīk, tos, kas man rada baudu tagad un šeit, tas vēl nenozīmē, ka pēc gadiem pieciem vai pat vēl īsākā termiņā es būšu laimīgs. Es nevaru ļoti daudz ko savā dzīvē, piemēram, sasniegt, ja es neesmu gatavs pielikt pūles. Piemēram, lai es pabeigtu universitāti, man ir jāstrādā pie šīs lietas. Un tas īstenībā galīgi nav tas, ko man gribās. Bet tai pašā laikā, ja es to nedarīšu, es neaizsniegšu rezultātu. Šo lietu zināja ebreji, un šo lietu zinām mēs visi. Esat visi no manas dzirdējuši 1000 reizes pasaciņu par zelta zivtiņu, vai ne? Zelta zivtiņa jautā, kas ir tas, ko tu gribi, lai tev būtu laimīgs, kas ir tavs karstākās vēlēšanās, un cilvēks kaut ko pasaka, un viņam liekas, ka ja viņam tas būs, tad viņš būs laimīgs, un beigās izrādās, ka nē. Un tās pārējās iespējas ir jāizmanto, lai tiktu vaļā no tā, ko es sākumā uzskatīju par pašsvarīgāko savai laimē. Garīgie likumi pastāv. Bet viņi nav tik acīmredzami, kā gribētos domāt. Nu, kāpēc es nevaru nozakt? Nu, kāpēc es nevaru samelot? Vai tad nav tādi labie meli ko? A? Ir labie meli, vai ne? Un mēs tur varam uzreiz pievest kaut kādus piemērus. Ja? Bet principā likumsakarība saka, ja tu savos vārdos neesi uzticams un paties, ar laiku tas tavā dzīvē ir radījis noteikts rezultāts. Tātad lūdzu domājiet par šiem Dieva likumiem, kā par gudrību, izzināt, izprast cilvēcisko attiecību kopsakarības.
Likumsakarības, kas ir jāņem vērā, lai mēs spētu kā cilvēki, kā sabiedrība savā starpā sadzīvot un pastāvēt. Šie likumi, viņu zināt, ir milzīga privilēģija. Tas bija kā ebreji saprata, ka pēc tas, ka mums ir dota bauslība, tā ir milzīga dāvana. Tāpēc, ka kā tu cilvēks vari zināt, kas ir vajadzīgs, lai tu būtu laimīgs? Tev liekas, ka vajadzīgs ir tas, bet izrādās, ka tā nav, un tu esi iztērējis 2-3 gadus, tu esi izveidojis attiecības, un tu esi domājis, nu gan es būšu laimīgs, bet nē, izrādās, tās attiecības vispār nevajadzēja veidot. Kā es varu to zināt? Tāpēc tie likumi ir kaut kas, kas ir ļoti, ļoti liela vērtība. Tātad vēlreiz nav runa par to, ka ir kaut kāda pasaule, kurā mēs te dzīvojam, un nezinu, kurienes atnāk Dievs un saka, klau, bet zakt gan nav labi. Un mēs domājam, bāc, nu es būtu tik laimīgs, ja es varētu zakt, bet neļauj. Un es pat vienalga varu nozakt, bet tad man savukārt uz elli jāiet, un tas arī nav patīkami. Mēs, atvainojiet, ka es to kariķēju, bet tā doma ir tāda, ka mēs dzīvojam šajā pasaulē un tad ir kaut kādi no ārpus dot likumu. Tad mēs sakam, pieši, ka mums tos likumus vajag, tie likumi novecojuši. Ebreji saprata pilnīgi savādāk. Viņi saprata, ka tie likumi ir ielikti radīšanas brīdī. Viņi vienkārši ir atklāti noteiktā mirklī. Tas tāpat kā gravitācija pastāvēja pirms Ņūtons atklāja kopsakarības. Bet tad, kad viņš atklāja kopsakarības, parādījās iespēja. Ar šo gravitāciju rēķināties, saprast procesus un ietekmēt procesus. Tieši tāpat, tad, kad tu saproti garīgos likumsakarības, garīgos principus un likumus, tu iegūsti ļoti labu veidu, kā orientēties šajā pasaulē. Pie tam šie likumi ir tādi ļoti interesanti. Pasaulē tik sarežģīta, ka viņi nav gluži tādi brutāli dzelžaini, bet tur ir tā, ka ja tu, teiksim, vadies pēc šiem principiem, tad tev ir lielāka iespēja iegūt vienu rezultātu. Ja tu runā viņiem pretī, tu iegūsi citu rezultātu. Līdz ar to, kas ir grēks? Grēks nav vienkārši likuma pārkāpums. Vot es pārkāpu 4. Bausli, vai 3. vai 2. vai 1. vai 328. Bet grēks ir primāri rīcība, kas ir destruktīva. Iepretī citiem un līdz ar to iepretī tev pašam. Primārajā nozīmē ebreji izpratnē grēks ir jā baušļu pārkāpums, bet jūs saprotat, ne tik daudz iet runa vienkārši par to, ka es tagad kaut kādai listē ar principiem pieturos, teiksim, pārkāpu šos principus, bet runa ir par to, ka es nonāku konfliktā ar tiem principiem, kas šo pasauli valda, vada, kas nosaka šīs pasaules kārtību. Un tā doma ir apmēram tāda, ka grēkot nozīmē pieņemt kļūdainu lēmumu tādā ziņā, ka tu nerēķinies ar principiem, tu pārkāp šos principus, tu pārkāp šos likumus, kas ir sacīti. Un galvenais, kas tur apakšā vienmēr būs tas, ka šie likumi galvenokārt mēģina tātad mums parādīt, kā skaisti Bībele to saka, dzīvības ceļu. Viņi mēģina mums parādīt to ceļu, kurā mēs dzīvojam un neiznīcinam viens otru, bet grēks nozīmē gandrīz vienmēr, ka tu kādu ievaino. Tu dari pāri citam vai sev, vai nu uzreiz un brutāli, vai tas parādīsies mirkli vēlāk caur dažādām sakām. Un jūs saprotat, ka šo principu pārkāpšana var notikt jebkurā veidā. Kā atkal kristīgā baznīca savā liturģijā kādreiz saka, domās, vārdos, darbos, un luterāņi paliek pie šiem trim, tad kādi vēl pieliek klāt arī caur nolaidību, ar to domu, ka tu vari izdarīt postu ne tikai kaut ko darot domās, vārdos un darbos, bet tu vari izdarīt postu arī nedarot kaut ko. Piemēram, tu redzi, ka ir problēma, tu viņu nerisini. Sekas nav grūti prognozēt. Tā problēma sevi pieteiks vienalga. Tātad mēs varam ļoti dažādos veidos šos principus pārkāpt, saka Bībele. Un atkal mēs pat varam nezināt, ka mēs viņus pārkāpjam. Dažos gadījumos mēs zinām, ka mēs viņus pārkāpjam. Mēs zinām, ka mēs graujam savas būtiskās attiecības, ja mēs vienlaikus tur kaut kādas citas veidojam. Mēs to zinām. Un kādreiz mēs to darām diezgan apzināti. Bet kādreiz mēs pat to nezinām. Bet tas, diemžēl, nenozīmē, draugi, ka tie likumi nedarbojas. Un tas ir tas trakums, ka tu vari iekrist bedrē,
negribēdams. Ja? Tu vienkārši esi, tu nezini, kā tā lieta darbojas, un tu iekrīt bedrē, un tu vienkārši ar tevi kaut kas slikts var notikt. Līdz ar to, tad, kad mēs rīkojamies pretrunā šiem valdošajiem principiem, kas notiek? Notiek tas, ka, ko Bībele raksturo, ka Dievs kļūst uz mums dusmīgs. Un tas nav tā, ka tētis kļūst dusmīgs, un viņš tagad tur sēž uz mākoņa malas, un viņam sāk rokas trīcēt, un viņš domā, kā tā drīkst? Kā tā drīkst? Bet, ko nozīmē Dieva dusmas, miļa draugi? Mēs esam kaut ko runājuši mazliet ar jums par to, kas Dievs ir. Dievs ir tas avots, kas visu ir radījis. Viņš ir tas, kas mūs ir veidojis, kura klātbūtnē un kurā pašā notiek visa mūsu dzīve. Un tanī brīdī, kad mēs nostājamies pretī šiem principiem, šiem lielajām dzīves kopsakarībām, tā situācija ir tāda, ka mēs esam sākuši darīt kaut ko, kas ir pretrunā vai opozīcijā pašam dzīvības un esības principam. Un tanī brīdī, kas notiek, ir, es gribu, lai jūs tā ļoti labi sajūtat, draugi, mēs tā kā, jūs saprotat, mēs nonākam opozīcijā tai esībai, kas mūs ir radījusi. Mēs tagad, jūs saprotat, tā vietā, lai mēs būtu viņā iekšā, lai mēs viņā darbotos, lai mēs viņā iekļautos, mēs esam nostājušies pret viņu, mēs esam tā kā, nu jā, Bībele to raksturo, ka mēs esam sadumpojušies par Dievu, mēs esam tā kā izgājuši laukā no tās sistēmas, un mēs sakam, es darīšu to, kas vienalga man ienāk prātā, un rezultāts ir tāds, ka šī sistēma, viņa sāk lēnā garā īstenot šos principus un likumus. Un tas nozīmē, ka Dieva dusmas ir situācija, kurā mēs esam palaiduši mehānismu, kurš ir destruktīvs, bet mēs vēl šobrīd neesam piedzīvojuši to lietu. Šī realitāte ir tāda absorbēt spējīga. Tas nozīmē, piemēram, ka, noteiksim, nu nezinu, nu, tas klasiskais piemērs ir, ka tu, es esmu arī to lietojis piedodīt, ka tu brauc ar mašīnu un tu, teiksim, pārkāp ceļu satiksmes noteikumus, tu brauc pie sarkanā. Vai, nu labi, vēl sāksim, vēl cits piemērs būtu, piemēram, tu tiešām sāc indēt savu organismu, tu tur krāmē iekšā to, kam tam nevajadzētu būt. Nu nav tā, ka tu uzreiz nomirsti, vai ne? Nu nav tā, ka tu pie pirmā sarkanā tu uzreiz jau esi autoavārijā. Gadīties tā var, bet var arī gadīties, ka tā nav. Un tu var gadiem ilgi pat ik pa brīdim kaut ko pārkāpt un justies baigi kruts. Līdz brīdim, kamēr tā kļūda ir liktenīga. Vai līdz brīdim, kamēr tā inde, ko tu esi savā organismā uzņēmis, vienā brīdī sev piesaka vienā slimības formā vai destruktīvā formā. Un šo lietu ļoti saprotiet, jo neizprast Dieva dusmas nozīmē būt muļķim. Tas nozīmē izdarīt šķērsām visiem šiem garīgajiem principiem un sacīt, klau, bet jūs redzat, nekas nenotiek. Un viens muļķa bērns, muļķa cilvēks domā, super, tā tika uz priekšu, nekas taču slikts nenotiek. Tāpēc, ka Dieva dusmas ir šī starpība, tas ir vārds, kas raksturo to, ka tu dzīvo pretrunā dzīvības pamatiem. Tu dzīvo šobrīd pretrunā dzīvībai pašai. Un tāpēc rēķinies, ka īstenībā tā ir nenormāli bīstama situācija. Un te ir tās bailes. Te ir tās veselīgās bailes, draugi. Ka principā pārkāpt šos likumus vajadzētu būt bailīgi. Tāpēc, ka tu saproti, ka nav runa par to, ka tagad atnāks kāds no malas un tev sodīs, un tu viņam teiks, nu ko tu man tā sodi vai ne un tā. Nē. Viss notiek. Vienkārši tava dzīve sāk irt. Un tu vari, protams, to pat nejust uzreiz, bet viņi irst. Attiecības sāk maitāties, un šīs dusmas krājas. Šīs dusmas uzkrājas. Tas ir kā Bībele to saprot, kas ir Dieva dusmas. Tātad šīs aizturētās sekas, šīs vēl nepiepildītās sekas. Nu, un tad jūs varat viegli izdomāt, kas ir Dieva sots savukārt.
Tas ir tas mirklis, kad šīs sekas nolīst par mums. Ja, tas ūdens ir tvaikojis, sakrājies lielā mākonītī, tur viņš ir smuki atzis un vienu dienu ir lietus. Un tu domā, bāds, bet šodien es neko sliktu nedarīju. Šodien tā kā reiz es neko sliktu nedarīju. Bet tas lietus līst. Un, protams, dažos gadījumos mēs vienkārši ciešam, tāpēc, ka citi cilvēki grēko, tāpēc, ka viņi ir destruktīvi pret mums, un mēs uzreiz sāpīgi piedzīvam sekas. Citreiz mēs ciešam, tāpēc, ka mēs esam bijuši sistemātiski, kā lai to nosauc, neprātīgi. Ja? Bībelē tādi smagāki vārdi. Es nelietošu viņus visu. Mēs esam bijuši neprātīgi. Mēs neesam bijuši saprātīgi. Un jūs varat redzēt vienu ļoti interesantu lietu, kāpēc Bībele saka, ka Dievs ir žēlīgs pret mums, ja viņš soda mūs uzreiz. Šausmas. Kā sodīšana var būt žēlistība? Žēlistība tādā nozīmē, ka ja tu uzreiz saproti, ka tu dari nepareizi, tas ir labāk. Nekā ļaut tev ilgu laiku, teiksim, dzīvot, un tu tur, teiksim, nejūti tās lietas, un tad vienā brīdī tas nāk par tevi. Nu, tipiskais piemērs, protams, būs, teiksim, attiecības. Ģimene, vai ne? Mācamies veidot attiecības, attiecības neiet, mēs viens otram daram pāri, tas otrs paciešās, mēs paciešamies, vēl kaut kas tur paciešās, vai ne, un liekas, nu kaut kā jau dzīvojam. Un tad vienā brīdī tas vadzis lūst, un nu viss ir pārsteigt, kā tad tu tagad tā izdomāji, vai ne, kāpēc tad tieši šodien tu iesi prom no manis? Tas nav šodien. Šodien vienkārši ir tā diena, kad ir pienākusi kad tās uzlīmes ir salīmētas un var aiziet pakaļ savai bļodiņai, ja, uz veikalu. Vienkārši šodien ir, teiksim, izpirkšanas mirklis. Bet tas, kas ir noticis, ir, ka šīs dusmas ir krātas, un tad vienā brīdī viņas nāk par mums. Un šeit var notikt divas lietas. Mēs varam dabūt sitienu, no kura mēs varam atgūties, un mēs varam izdarīt secinājumus. Un mēs varam, diemžēl, piedzīvot tādu sitienu, no kur mēs īsti nevaram atgūties. Un tas ir tas vārds par pazudināšanu un par elli un vispārējo situāciju. Jo Bībele mums brīdina no tādiem mirkļiem, ka tā lieta var būt tik, piedodiet, sačakarēta, ka cilvēks nestiek ārā no tā. Vienkārši viņš netiek ārā no tā, ko viņš pats ir savārījis. Ko viss tā dzīve sastājusies kaut kādā ļoti negatīvā konstelācijā. Pie tam pašam jau liksies, ka es jau neko tādu briesmīgi sliktu nedarīju, vai ne? Tas, kas ar mani notiek, ir daudz sliktāk, nekā es esmu pelnījis. Bet fakts ir tāds, ka var no tā neizkļūt laukam. Un tāpēc atceraties, ka vārds elle raksturo situāciju, kad tava dzīve ir bijusi bet tava dzīve ir noslēgusies ar sabrukumu, ar katastrofu, ar secinājumu, ka šī dzīve ir bijusi kopumā destruktīva, kopumā tukša. Lūk, tas, ka mūsu dzīve ir ierobežota, tas padara šo visu lietu vēl jo trakāku. A, tā varētu teikt, nu mēs te tagad dzīvosim, vai ne, tad mēs saņemsim sodu, ujujuj, bet tad mēs dzīvosim tālāk atkal labi laiku, vai ne, un atkal saņemsim sodu, nu tā kā sesija pienāk, ja studentiem, tad ir sots, ja. Bet tā citādi mēs dzīvojam samērā mierīgi. Ne, dzīve ir ierobežota. Un tas nozīmē, ka vienā brīdī tev jāsaka, tā dzīve kopumā ir neizdevusies. Un atceraties, ka Benhimona ielēja, viņa ir būtībā atkrituma izgāsto. Nonākt ielē nozīmē nonākt mēslainē, nonākt vēstures mēslainē, nonākt pie secinājuma, ka tā dzīve beigu beigās ir bijusi viena vienīga tāda bakstīšanās. Un ja jūs tā padomājat, tas ir diezgan traki, ne? Ka tu saproti vienā brīdī, ka kaut kādā ziņā tā arī tas cilvēks visu savu mūžu garumā ne pie kāda tāda sakarīguma nav nonācis. Un tas bija biedējošākais, kas var būt. Jo redziet, tad, kad mēs nomirstam, mēs savu dzīvi esam pabeiguši. Mēs visu dzīvi rakstam savu autobiogrāfiju. Tur visādas interesantas lietas mēs rakstam, es tā ceru. Un tad mēs pieliekam punktu, Dievs saka, pietiks. Un mēs pieliekam punktu, un tagad tajā autobiogrāfijā ir tas, kas tur ir. Un mēs iemūžinam šo stāstu. Atļaujiet man jums pajautāt, kāds ir jūsu dzīves stāsts? Nedomēties, ja tagad būtu jāpieliek punkts.
Nu, kāds būtu secinājums? Un senais cilvēks par to domāja. Viņš ļoti par to domāja. Viņš domāja, dzīve ir īsa. Ko es par sevi atstāšu kā liecību? Tāpēc tad, kad posts, kas rodas un kuru mēs piedzīvojam, pārsniedz iespēju mums kaut ko labot un mainīt, tad mēs varam sacīt, ka mēs esam piedzīvojuši šo te pazudinošo kaut kādu situāciju. Pie tam nejauciet to ar to, ka, teiksim, kāds var mums vienkārši izdarīt ļaunu un, teiksim, izdzēst mūsu dzīvību, ne par to es runāju. Es runāju par šīm garīgajām kopsakarībām. Es runāju par to, ka cilvēki, piemēram, vēlreiz atkārtoši sistemātiski melodami vai sistemātiski aprunādami citus cilvēkus, nonāk pie tā, ka viņiem apkārt ir tikai tādi paši kā viņi, un rezultātā tā dzīve kļūst tukša. Viņa kļūst ļoti jocīga, jo mēs piesaistam ar savu rīcību citus. Nu, lūk, līdz ar to, tanī brīdī, kad mēs esam saskaņā ar likumiem, saskaņā ar šiem dzīvības principiem, mēs iekļaujamies sistēmā. Tas nenozīmē, ka mēs būsim absolūti laimīgi, tas vienkārši nozīmē to, ka mēs varam dzīvot. Mēs tie spēles noteikumi, pie kuriem mēs varam dzīvot. Tad, kad mēs sākam lekt no viņiem laukā, tā dzīvība, tā pasaule, kas mums ir devusi dzīvību, viņa sāk strādāt pret mums, jo mēs esam pret viņu. Mēs esam tā kā ienaidā ar Dievu. Un tāpēc tas, ko Bībele aicina mūs, ir vienmēr būt uzmanīgiem un saprast, ka tas ir neprāts, un mācīties atgriezties. Un šis atgriešanās jēdziens, kā mēs esam šeit meditācijas vakaros par to runājuši, nozīmē savas domāšanas maiņu. Un ebrejiskajā valodā šis jēdziens šūv nozīmē arī mainīt vienkārši virzienu, kurā tu ej. Piemēram, tu ej, es eju vienā virzienā, un tais tā ir šūv, es mainu virzienu. Es apgriežos pretējā virzienā. Un līdz ar to, atgriešanās nozīmē nevis, ka tagad tu tagad mēģini, es nezinu, kā lai to nosauc, tagad pielabināt kaut kādas debesu būtnes. Bet tas galvenais tajā atgriešanās principā ir, ka tā vietā, lai tu dzīvotu tālāk, aizvien attālinoties no šī dzīvības principa, no šiem likumiem, no šīs kārtības, no šīs iekšējās struktūras, kas tevi nes, bet tu maini savu virzienu uz to, ka tu gribi to saprast un ka tu gribi dzīvot saskaņā ar to. Atgriešanās ļoti loģiska lieta. Un bez tās mēs ejam pazušanā. Esat dzirdējuši tādu iedzienu. Ja mēs neatgriežamies no saviem grēkiem, mēs ejam pazušanā. Tad mums ir tas virziens ļoti skaidrs. Vēl to nevar redzēt, bet principā garīgi cilvēki to var redzēt. Tad nekas labs nebūs. Mēs mainam savu virzienu. Un tad mēs sastopamies ar jēdzienu nožēlu, grēku nožēlu, un tai atkal ir pilna galva, vai nekā tur ir jārāpo pa zemi un jāmēģina Dievs pielabināt, nekā tam līdzīgi. Nožēla nav Dieva pielabināšana, tā nav kaut kāda tāda speciāla, nezi kāda, ākstīšanās. Nožēla nozīmē, ka es esmu iekšēji mainījis savu attieksmi pret lietām. Nožēla rodas tad, kad tu saproti, ka tā, kā es esmu darījis līdz šim, tiešām nav pareizi, nav bijis labi. Un tas var izraisīt visādas jocīgas un mazāk jocīgas sāpīgas emocijas un sajūtas un izpausties dažādā veidā, bet esiet ļoti uzmanīgi. Tas mērķis nav sevi mocīt. Tas mērķis ir vienkārši saprast, ka līdz šim tas, ko es esmu darījis, ir gājis aplamā virzienā. Un es tagad to saprotu. Un ar to mirkli, kad jūs to saprotat un ka jūsos tas notiek savādā kārtā, tas ir tas mirklis, kad jūs esat atgriežies atpakaļ iekšā tajā kārtībā, ko Dievs šai pasaulē ir iedibinājis. Paklausieties mani ļoti rūpīgi. Ar to, ka jūs to nožēlot, jūs faktiski jau atgriežaties atpakaļ sistēmā. Kāpēc? Tāpēc, ka jūs iekšēji piekrītat viņai. Ja līdz tam jūs domājat, ka bija pareizi tas, ko es darīju, tad tagad jūs domājat, tas nebija pareizi. Un līdz ar to jūs piekrītat iekšēji tiem principiem, no kuriem kaut kādiem asli dēļ mēs bijām novirzījušies. Un Jēzus vēsts ir tāda, draugi, ka cilvēkam būt tas nozīmē nepārtraukti mācīties šo dzīvības ceļu atrast. Un mēs visi esam no viņa novirzījušies, un mēs visi kaut kādos brīkļos un brīžos to nesaprotam, un kaut kādos brīžos mēs apzināti vai mazāk apzināti daram postu un ievainojam viens otru.
Tāpēc tas, ko mēs esam aicināti saprast, ir, ka Dievs šo pasauli ir iekārtojis ar šo manis jau pieminēto milzīgo spēju mūsu aplamo rīcību uzsūkt, uzņemt un nedot mums atpakaļ šīs sekas ļoti burtiskā veidā. Tāpēc tā Jēzus mācība ir tāda, ka mums nekad nevajadzētu baidīties par to, ka Dievs mums negrib piedot, ka Dievs kaut kādā veidā negrib mūs pieņemt atpakaļ, ka šī realitāte nevēlas, lai mēs viņā iekļaujamies. Tā nav taisnība. Īstenībā vienmēr problēma ir tajā, kā mums nonāk līdz mirklim, kad mēs esam gatavi atsaukties tam, ko Dievs mums ir sacījis, ko šī realitāte īstenībā nozīmē. Un tāpēc kristietim būt, tas nozīmē dzīvot ar šo pārliecību, ka mēs visi esam kļūdaini cilvēki, neviens mēs neesam perfekti, neviens mēs nevaram visu perfekti izpildīt, bet tik ilgi, kamēr mēs to apzināmies, mēs esam spējīgi sadzīvot kopā tieši tāpēc, ka mēs to apzināmies. Vislielākā problēma ir, ka cilvēks dara aplamības un destruktīvas lietas un to noliedz vai neapzinās un domā, ka viņš ir perfekts un tie pārējie ir vainīgi. Ar tādu cilvēku ļoti sarežģīti, jo viņš stāv ārpusē, viņš nemeklē izlīgumu, viņš nemeklē kontaktu ar citiem. Piemēram, atkal man jāpiemin tā pati ģimene vai jebkuras ciešākas attiecības, vai ne? Ja mēs meklējam kontaktu no sirds un patiesi, mēs mēģinam saprast, ka jā, es daru visādas jocīgas lietas un otrs arī dara, mums ir jāmēģina sarunāties, mums ir jāmēģina kaut kādā veidā to risināt, tā ir viena lieta. Tad gandrīz neko nevar, nav ne gandrīz nekā tāda, ko nevarētu mēģināt atrisināt. Bet tā pamatproblēma parasti ir, ka cilvēks var to vārdos teikt, bet īstenībā to nedarīt, un kādreiz viņš pat vārdos to nesaka. Man ir taisnība, es daru pareizi, tu esi vainīgs, tu esi vainīga, un viss. Un rezultātā nav vēlēšanās vispār citam pie cita ceļu meklēt. Un ja es runāju par šo piedošanu kā to vienīgo iespēju, jo, draugi, ja mēs mēģinam viens no otra piedzīt visu to, ko mēs viens otram esam izdarījuši, tad mēs turpinam savu destrukciju. Līdz zināmai robežai taisnīgums ir laba lieta, bet tad, kad tu viņu sāc uzspiest citam, tad gandrīz vienmēr tas nozīmē, ka tu otram nodari pāri, jo tu mēģini no viņa piedzīt to, ko viņš nav spējīgs tev iedot. Un tāpēc tikai tad, kad cilvēks ir mainījis savu domāšanu, viņš ir atgriezies, viņš ir nožēlojis savu rīcību, un viņš ir gatavs piedot un pretī saņemt piedošanu, tas ir ceļš, kas ved uz Dievu valstī. Un Dievu valstība Jēzum, tā nebija kaut kāda vieta debesīs vai stāvoklis pēc nāves, bet Dievu valstība viņam bija jebkurš brīdis un jebkura vieta un jebkura situācija, kurā Dievs valda mūsos un ap mums. Un ja mēs tā vēl konkrētāk gribam pateikt, tas nozīmē, ka Dievu valstība ir mīlestības pilnas attiecības. Lūk, ar grēku mēs izkrītam laukā no šīm mīlestības pilnajām attiecībām. Mēs uzvedamies kā eži, kas pret citiem esam destruktīvi, domādam, ka tā mēs būsim laimīgāki. Un savukārt piedošana ir vienīgā, kas mūs atved atpakaļ pie tā, ka mēs mācamies viens otru panest un saprast tādi, kādi mēs esam. Es esmu krietni patērējis laiku, bet es gribēju to saviest atpakaļ pie meditācijas, draugi. Tāpēc, kā es teicu, ka tur ir kaut kāda kursakarība interesanta ar meditāciju. Un redziet, man tā ienāca prātā, ka tas būtu labs salīdzinājums, draugi. Ja mēs gribētu zināt, kas ir piedošana un kā tā vispār darbojas un kāpēc mēs esam aicināti uz to paļauties un kā mēs esam aicināti to praktizēt, tad meditācija ir labs padoms un labs tāds piemērs, modelis. Jo jūs zināt to principu. Meditācijā mēs esam klusumā, mēs esam koncentrēti uz šo mirkli, kurā mēs esam, uz savu lūkšanas vārdu, bet vienlaikus mēs esam atvērti visam, kas mūsos notiek. Un mūsos notiek visādas lietas. Tur nāk prātā visādas domas, tur nāk prātā visādas emocijas mūsos pamostās un visādas atmiņas un tā tālāk tā projām. Un jūs zināt vienu no galvenajiem principiem. Meditācijas mums saka tā, tu to pamani, tu to atzīsti, ka tas ir,
un vienlaikus tu to atlaidi. Pamanīt, atzīt un atlaist. Un tāpēc man liekas, tās piedošanas koncepts ir nenormāli svarīgs, jo ko piedošana saka? Piedošana nenozīmē, ka tu pasludini, ka visi cilvēki ir perfekti. Piedošana nenozīmē, ka tu pasaki, ka tas, kas ar mani notika, viss bija kārtībā, īstenībā tā ir tikai tāda iedoma. Nē! Piedošana nozīmē konstatēt, ka mēs visu laiku esam tajā kaut kādā tādā jocīgā stāvoklī, kur mēs kā mazi bērni pārbaudam viens otru robežas, kur mēs viens otram kāpjam virsū un viens otram daram postu. Mēs atzīstam to, kas ir noticis. Bet tā vietā, lai mēs pieķertos tam un rezultātā aiziet destruktīvajā gaisotnē un destruktīvajā virzienā, kur mēs mēģinām atmaksāt, atriept. Un, jūs zināt, cilvēks, kuriem ir pilna galva ar visu to, ko citi viņiem ir nodarījuši, neaizmirst nevienu detaļu, varbūt tā ir atmiņas īpatnība, es nezinu, bet ir cilvēki, es zinu, 2007. Gadā tu man tur teici to vai ne, un ka man bija 11 gadu, tu man nenopirki violi. Ja? Uzmanīvamies. Īstenībā esam uzmanīgi ar šīm lietām, jo, ja mēs neko neatlaižam, tad mēs visā tajā esam iekšā un mēs turpinam šo destruktīvo procesu. Piedošana nozīmē atzīt to, kas ir bijis, ieraudzīt to, kas ir bijis, un vienlaikus atlaist, palaist to vaļā, ļaut tam iet uz priekšu. Tajā mikromodelī, tajā meditācijas mirklī, mēs tādā mikromodelī mācamies šo lietu. Un es domāju, ka tas būtu tā interesanti, ja mēs iedomātos, ka arī Dievs meditē. Un ka tā viņa attieksme pret mums ir kaut kādā ziņā ļoti līdzīga. Jo mēs esam viņa priekšā kā šīs dzirksteles, kas tur vai ne, daram visu kaut ko un tā tālāk. Un Dievs mūs redz. Un saprotiet man pareizi, ka ja mēs daram destruktīvas lietas, mēs apdraudam sevi. Bet jums ir jāsaprot, ka tajā Dieva priekšā tie mūsu darbi un tie mūsu, tās mūsu dzīves ir tādas īsi uzplaiksnījumi. Un tas, ko viņš dara, ir, viņš vienmēr skatās uz mums, kas mēs patiesībā esam, kas mēs varam būt. Un tāpēc no viņa nekad mums nevajadzētu baidīties tādā nozīmē, ka uzdot savu jautājumu, vai es drīkstu nākt pie viņa, vai es drīkstu nākt atpakaļ. Viņš palaiž vaļā to, ko mēs esam darījuši, un viņš vienmēr dzīvo tagad. Viņš vienmēr dod mums iespēju šeit un tagad ar viņu šīs attiecības veidot. Viņš saka, es tavus grēkus nepieminēšu, es neatcerēšos. Ja tu tagad meklēsi atkal ceļu pie manis, tad viss, kas ir bijis, ir pagājis. Ir tikai tas, kas ir tagad. Un tā ir tāda neparasta lieta, ka viņa žēlstība katru rītu ir jauna. Tā it kā būtu pilnīgi no jauna sākusies pasauli. Un es domāju, ka tas meditācijas modelis var palīdzēt jums, es vienkārši aicinu jūs kādreiz tā izgaršot viņu. Tas varētu interesantā kārtā jums palīdzēt satvert arī kaut ko no tā, ka pēc Dievs īstenībā, nu, ja tā tieks teikt, viņš pats mūsu izgājienus un mūsu rīcības uztver stipri savādāk un stipri iecietīgāk, nekā mēs varbūt to domājam. Bet, protams, mīļie draugi, vēlreiz atkārtoši šīs likumības pasaulē valdi. Un ja mēs saskaramies ar sekām, tas nav tāpēc, ka Dievs atnāca no malas un kaut ko izdarīja, bet tāpēc, ka mēs saskaramies ar sekām. Bet tur apakšā ir šis absolūti vienmēr uzticamais, mierīgais un labvēlīgais, kurš mūs ir radījis un pie kura mēs varam vērsties un kura piedošanā mēs varam dzīvot. Pamēģiniet to tā savā sirdī padomāt. Meditācijā jūs mācāties piedot sev, jūs mācāties pieņemt tās visādas ērmotās lietas, kas mūsos notiek, un saprast, ka ir tas dziļākais līmenis, kas var mūs nest neatkarīgi no tā, kas vispusē notiek. Un tas ir, ko Jēzus mums mācīja. Viņš mācīja mums šo dziļāko uzticību Kristum. Es atvienojos Dievam. Viņš mācīja mums šo dziļāko uzticēšanos tajai realitātes, tam realitātes pamatam, kurā mēs drīkstam vienmēr meklēt ceļu atpakaļ un vienmēr sajust, ka mums ir jauna iespēja. Bet, nu, virspusē šie principi un likumi ir īsti. Es nezinu, vai tas palīdzēja jums vai vēl vairāk sagrozīja jūsu galvas, bet es ļoti gribētu, lai jūs paņemat līdzi divas atziņas. Tātad pirmā atziņa ir kā? Stāsts par grēku ir nopietna lieta. Mēs varam par viņu nerunāt, bet viņš ir. Un tam ir sekas.
un tam ir konsekvences, jo šī pasaule ir būvēta pēc cēloņa sakarības principa. Tā ir nopietna lieta. Par to ir vērts domāt, no grēkiem ir vērts atgriezties, ir vērts nedarīt muļķības, jo ne ar kādu meditēšanu un ne ar kādu darbošanos mēs nevarēsim kompensēt to, ka mēs daram muļķības savā dzīvē. Bet otra lieta, ka jūs atceraties, ka, lai mēs ticētu tam, ka mēs varam ar Dievu būt izlīguši, mums nav nepieciešams izkropļot priekšstatu par Dievu, padarīt viņu par monstru. Bet gluži otrādi mums ir jāsaprot, ka tad, kad Jēzus runāja par debesu tēvu, viņš runāja par to lūk dziļāko esības līmeni, kurš ir radījis esību. Un šī esība ir pilna ar viņa likumiem, un šajā esības līmenī mēs saskaramies ar savas rīcības sekām. Bet tur dziļāk ir tas, kas mūs ir radījis. Un tā priekšā mēs vienmēr varam justies, ka viņš grib, lai mēs dzīvojam, lai mēs esam, lai mums izdodas. Viņš mums ir gatavs piedot, un viņš mums piedod mūsu aplamības. Viņš redz mūs, viņš pieņem mūs. Nu, kaut kā. Varbūt ir kādi jautājumi, iebildumi. Jā. Destrukcija. Jā. Jā, es domāju, ka jūs atskaraties ar to, ka ar cilvēcisko intelektu un pat ar visjaudīgākajiem datoriem šobrīd nav iespējams prognozēt notikumus ļoti tālu uz priekšu. Mēs pat nezinām, kas ar laika apstākļiem notiks pēc nedēļas, kur nu mēs zināsim, kas ar mums kopumā kā pasauli un civilizācija un dzīve notiks pēc 10 gadiem. Tāpēc visi tie cienījamie profesori un mazāk cienījamie, kas zinu, kas notiks 50 gadus vēlāk ar Eiropu, man vienmēr izraisa tādu mazliet sajūtu, ka viņi nesaprot mazliet statistikas pamats. Bet tā pamata ideja ir tajā, ka mūsu dzīve ir ļoti komplicēta. Un tāpēc atkal šie tie pamatprincipi, kurus Dievs mums ir devis, ir ļoti palīdzoši. Un es domāju, ka dažās situācijās jūs nezināsiet atbildes, un tad jums vajadzēs paļauties uz to, ko kristieši sauc par Dieva garvadību. Proti, ka mēs mācamies, ja mums nav atbildes, ja mēs nezinām kā, tad mēs vienmēr riskēsim par labu žēlastībai. Mēs riskēsim vienmēr par labu tam, ka mēs nevis sodam, nevis iznīcinam, nevis to tagad velkam baigās līnijas, bet mēs saprotam, ka mēs visi droši vien esam daudz nelaimīgāki, nekā mēs to spējam aptvert, un īstenībā žēlastība ir tas instruments, ar ko mēs varam citiem palīdzēt. Tas ir izņemot gadījumu, ja mēs zinām, kas mums ir jādara. Un tad mums ir jādara tas, kas mums ir jādara. Jo mīlestība paredz arī to, ka kādos gadījumos es diezgan stringri nostājos pret kaut kādām parādībām, ļoti labi saprotot, ka ja tas cilvēks grēko, nu tagad lietojot šo veco valodu, viņš sev pakļauj milzīgam riskam, un ja es viņu atbalstīšu, ja es viņam neļaušu saskaties ar sekām, tad īstenībā es viņam būšu palīdzējis aiziet līdz tam varbūt tiešām punktam, no kura vairs nav atgriešanās, kur ir pazušana. Un tāpēc man ir jābūt drosmīgam, būt mazliet tā kā nepatīkamam priekš šī cilvēka, bet īstenībā darīt labas lietas. Tā kā situācijas ir ļoti dažādas, un atkal tāpēc vēlreiz, teiksim, lietojot tādu smalku svešvārdu, šie baušļi ir heiristikas. Heiristika nozīmē, ka tie ir tādi shortcut, tādi īsceļi, kā latviski saka. Kur tu, teiksim, nu, nezini, kā pieņemt lēmumus, tu nezini, kas notiks ar visu pasauli pēc 10 gadiem, bet tu vari sacīt, ka principā, ja tādos neskaidros apstākļos tu vadīsies pēc šiem te ļoti senajiem formulētajiem principiem, visticamāk, ka tā statistika ir par labu tev, ka tu īstenībā būsi izdarījis pareizes izvēles. Jo, ja tu nezini, ko darīt,
tad dari to, kas ir pareizi. Ja tu nezini, ko darīt, tad dari to, par ko tev nebūs vēlāk jākaunās, ka tu esi to darījis. Un līdz ar to, tas ir viens tāds ļoti palīdzošs princips. Bet jums ir pilnīgi taisnība, ka mēs nevaram visu izskaitļot. Un par to runāja Fridrihs Nīče kādā brīdī ļoti skaidri sacīdams, ka mūsu zināšanu horizonts ir diezgan iznīcinoša lieta. Jo vairāk mēs zinām, jo grūtāk mums ir pieņemt lēmumus. Mēs ņemam vērā vēl to, un vēl to, un vēl to, un vispār no vēl citu skatu punktu viss vēl ir otrādi, vai ne? Un beigās ir absolūts nespēja vispār rīkoties. Tāpēc tie, nu, te es te reklamēju šovakar, vecās klasiskās lietas, bet tiešām tur tajā ir kaut kas labs. Ka šie te ļoti vienkāršie principi palīdz norientēties. Nu, varētu šoreiz nozakt, izskatās manā prātā, ka nekas tāds slikts nebūs no tā. Bet tad būtu tomēr nedari to, saproti, jo tu ievies to rīcību, tu ievies kaut kādu nestabilitāti visā sistēmā un līdz ar to viņi agri vai vēl atgriežas pie tevis. Ja? Tā kā, nu, jā. Miļie draugi, mums vēl būs iespēja, grib kaut kas tāds ekstra? Nu? Jā. Jā, protams, es ļoti nelietoju, es tiešām nelietoju jēdzienu sabiedrība, jo sabiedriskie likumi un kultūras kaut kādas normas un tradīcijas, plus vēl tam kaut kāds laikmeta gars, kā viņi mēdz saukt, tā noteikti nav absolūta atskaita sistēma. Un, protams, ja tu, teiksim, esi pilnīgi asociāls un tu esi ārā no šīs sistēmas, tad, protams, arī tur tu piedzīvosi visādi veidi problēmas. Un es neiesaku jums būt kaut kādam tur anarhistam, kas domā pilnīgi kaut kā šķērsām visiem pāriem cilvēkiem. Bet jums ir pilnīgi taisnība, ka dažkārt var tā gadīties, ka mēs nonākam vienā lokālā vidē, piemēram, kaut kādā darba vietā, kur valda kaut kādi zināmi attiecību modeļi un principi, kur faktiski viņi ir destruktīvi. Un, protams, ka tā vide tevi vilks iekšā un gribēs panākt, ka tu vai nu esi pakļaujies, vai nu tev jāiet ir prom, un tās būs smagas izvēles. Tāpēc te atkal tā bibliskā gudrība ir sacīt, ka Dieva likumi nav tas pats, kas faraona likumi. Un faraons nav tas pats, kas Dievs. Un atkal liekas, nu tā, kur tas interesē, bet tā ir ļoti svarīga lieta. Tas, ko diktē mums politiskā iekārta un tā tālāk, tā ir eventuāli patiesība, bet viņa var arī izrādīties ļoti kļūdaini. Un tāpēc, teiksim, ir kaut kādi universālāki principi, pēc kuriem mēs esam aicināti vadīties. Labi, mīļie draugi, mēs meditēsim.